Re, viss ēters ir te! 19. Gadsimta beigās ebreji Kuldīgā veido 26% iedzīvotāji. Tāpēc ir saprotams, kāpēc 1875. Gadā celtā sinagoga bija tik apjomīga. Tas bija trīs ēku kompleks – sinagoga, lūkšanu nams un kapliča. Genocīds pret ebreju tautu šo kopienu iznīcināja, bet ēkas palika. Kad Latvija atguva neatkarību, bija jādomā, ko darīt ar laikazobu skartajām ēkām. Sinagoga kļuva par novada galveno bibliotēku, savukārt lūkšanu nams, kurā bija ierīkotas garažas, par daudzfunkcionālu un mākslas namu ar izstāžu zāli, vietu kamerkoncertiem un konferenču telpām. Atklāšana notika novembrī pirms 10 gadiem. Mākslas nama fasāde pa šo laiku bija ļoti bojāta. Pēc tehniskās apsakošanas atklājies, ka senajā mūrī tas radies no mitruma un sāļu daudzuma. Kas vienkārši neļauj tam apmetumam turēties klāt, viņš vienkārši krīt nost. Un tad, jā, tāpēc arī projektā tika iestrādāta šī hidroizolācija ar cerību, ka tas palīdzēs tam mitrumam nekāpt pa to sienu uz augšu. Nu, jāņem arī bija vērā tas, ka blakus esošā iela dara savu. Veicām arī apstādījumu koriģēšanu, jo arī tas ir daļējais iemesls, kāpēc mitrums no ārpuses bojā fasādes izskatu. Nu, ar to vēsturiskās ēkās mums, diemžēl, ir jārēķinās. Viņi ir grūtāk pielāgot mūsdienu apstākļiem materiāliem. Jāteic, ka mākslas nams Kuldīgā kļuvis par nozīmīgu kultūru vietu. Te ir pilsētā lielākā izstāžu zāle, kurā var eksponēt arī lielformāta mākslas darbus un instalācijas. Aptuveni 5 gadus par profesionālās mākslas piesaisti te rūpējas Kuldīgas mākslinieku rezidence. Mākslas telpas esamība un mākslas aktivitāšu esamība Kuldīgā pilnīgi noteikti rezultējās Mākslas akadēmijas un Kuldīgas novada pašvaldības kopīgajā jaunajā projektā, izveidojot starptautisko maģistrā programmu pakalpojumu dizaina stratēģijas un inovācijas, vēl saistītas pasākums jaunā radošā centra, adatu fabrikas būvniecība, prototipēšanas darbnīcas izveida, lai varētu rīkot dizainu un tēlniecības projektus. Tā ka mākslas namam un mākslas programmai noteikti ir nozīme, lai piesaistītu citas iniciatīvas, idejas un sadarbības partnerus. Kuldīgas mākslas nama fasādes atjaunošanas darbi kopumā izmaksāja nedaudz vairāk nekā 52 000 eiro, neskaitot pievienotās vērtības nodokli. Ieva Benefeldelāns, Peršavicis, Grundas televīzija.